Jānis Semjonovs studējis universitātē medicīnu, tomēr kādā brīdī izlēma savu dzīvi saistīt ar militāro jomu. Medicīnu studēt nav ļoti vienkārši, un tad es paņēmu akadēmisko gadu, kura periodā es centos darīt kaut ko citu, kas nav saistīts ar mācībām, un tad viena no lietām, ko es gribēju pamēģināt, bija zemesardze, un tādējādi es tā kā sasaistījos ar to militāro dienestu. Zemesardzē Jānim viss paticis, radās interesi, un drīz vien viņš iestājās profesionālajā militārajā dienestā. Padienēju pāris gadus mehanizētajā kājnieku brigādē, un tad nolēmu doties uz akadēmiju. Un tagad jau ir 4. Gads, kad es šeit esmu un drīz arī pabeigšu. To, ko man dod akadēmija, tas ir zināšanas un spējas, kā vadīt personālu līdz vada sastāvam, kas ir 30-40 cilvēki. Un visu šo 4 gadu laikā es esmu to mācījies un arī praktiski darījis un esmu to apgūst tādā līmenī, lai varētu šo iestādi pabeigt. Studiju laiks Jānim ir gana piepildīts, nemitīgi gūstot jaunas prasmes un zināšanas. Ikdiena, nu es to varētu pielīdzināt tam, kā tas ir jebkuram cilvēkam, kam darbs ir no 9 līdz 5. Tad mēs no rīta ierodamies darbā, vai nu tās ir lekcijas visu dienu, kur mēs mācāmies apgūstam kaut kādu jaunu vielu, vai arī mēs dodamies uz poligonu, kur mēs šo visu lekcijās iegūto vielu atstrādājam praktiski. Gan Jānim, gan viņa ģimenei 18. Novembris vienmēr ir bijusi nozīmīga diena. Tie ir tādi svētki, kuru laikā mēs, jebkurš pilsonis, tā kā apzinās to, ka viņš ir Latvijas iedzīvotājs un ka viņam ir jāpriecājās par to, ka mums ir sava valsts un ka mēs savā valstī varam dzīvot droši. Un tās ir tās galvenās atziņas, ko šajā svētku periodā es tā kā pastiprināt izjūtu. Plāni šā gada svētkiem Jānim jau ir zinām gana sen. Šai dienai viņš kopā ar studiju biedriem cītīgi gatavojas. 18. Novembri es svinēšu atrodoties 11. Novembra Krasnmalā, jo es piedalīšos parādē. Mēs jau labu laiku trenējāmies, lai reprezentētu akadēmiju šīs parādes ietvaros. Tad mēs soļosim tur un atšķirībā no citām vienībām mēs būsim arī mazliet savādāk apģērbti. Un jā, jūs varēsiet mūs redzēt televizorā. Pēc parādes Jānis plāno 18. Novembri kopā ar savu ģimeni svinēt kopā pie svētku galda. Ulds Birziņš, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.